Jauniešu iesaistīšana sabiedriskajā dzīvē, finansējuma piesaiste nevalstiskajām organizācijām un infrastruktūras sakārtošana aktīvās atpūtas iespēju realizēšanai ir galvenās lietas, kas jāizdara jauniešu lietu speciālistam, saka Svetlāna Letovska, kas kopš 2. janvāra strādā Dagdas novada pašvaldībā. Darāmā ir daudz, taču ar kaut ko ir jāsāk, saka novada jaunatnes koordinātore. Es varu piedāvāt tikai attīstīt mūsējos jauniešus, lai viņam būtu pieredze un patriotisms, lai viņi atgriežas pie mums. Svetlāna stāsta, ka darbs ar jauniešiem nav svešs, jo 5 gadus viņa aktīvi darbojas Dagdas jauniešu biedrībā Dagne, un allaž ir bijusi starp jauniešiem, kur praksē pielietojusi savu sabiedrisko attiecību speciālista profesiju. Pirmkārt jau uzrakstā stratēģijā, otrkārt par pasākumiem pats labākais, laikam, un tāds interesantākais pasākums būs jauniešu orientēšana spēles. Es domāju, viņi notieks pirmo reizi Dagdas novadā, kur mēs plānojam iesaistīt visus jauniešus, aicināt Dagdas novada jauniešus un arī darbiniekus, lai viņi palīdzētu mums. Jāpiebilst, ka Dagdas novada jauniešiem veltītais gada notikumu plāns ir visai plašs, iekļaujot ne tikai izklaides pasākumus, bet arī praktiskus un noderīgus sarīkojumus, kā tikšanās ar novada uzņēmējiem, ar mērķi apmācīt jauniešus komercdarbības uzsākšanai. Dace Dāmpēt, Gars Rukmanis, Dagdas novada televīzijas studija Ezerzeme. Vides un tautsaimniecības nodaļa piedzīvojusi jurķus. No 1. februāra makšķerēšanas licences un ceļu jautājumus iedzīvotājiem būs jādodas kārtot bijušajā Dagdas mežniecības ēkā. Tagad pašreiz vēl ir grūti spriest, pašreiz mēs te iekārtojamies tikai 1. dienu, bet cerams, ka viss būs labi. Šeit ir tātad bāze, kur var salikt visus nepieciešamos instrumentus, tehniku novietot, tātad noliktavas ceļa zīmēm. Redziet, kā dzīvē tā likteņas pagriežas, jo šai ēkā es esmu nostrādājis 23 gadus, gadu pastrādāju domē un pienācās atkal atgriezties savā vecajā darba vietā, kas šeit ir pazīstama katra vietiņa, ir laba aurete, un es domāju, ka mēs šeit blakus parkam strādāsim labi un visi būs gandarīti ar mūsu darbu. Plānots, ka nodaļas iepriekšējās telpās tagad mājos komunikāciju nodaļa un novada domas ēkā 1. stāvā pretī bankai būs sabiedrisko attiecību speciālista un vides dizainera kabinets. Novads ir izveidojies, nāk jaunas funkcijas klāt un nekad nevar zināt, kad būs tas viss noregulēts. Un tāpēc, lai tās telpas būtu brīvākas, lai ērtāk cilvēkiem, mēs nodalījām tagad sabiedrisko attiecību daļu no plānošanas daļas, jo it kā sēžot vienā kabinetā, bet domājot un runājot par citām tēmām, traucē viens otram. Un tagad būs ērtāk, domāju, gan tiem darbiniekiem, gan arī apmeklētājiem. Viss, kas notiek uz labu, saka vides inženieris un piebilst, ka pārmaiņas motivē cilvēku jaunām idejām. Dace Dāmpēt, Gars Rukmanis, Dagdas novada televīzijas studija Ezerzeme. Dagdas bērnu un jauniešu centrā noslēdzies konkurss matemātika spēlējot. Šāda veida mācīšanās ir lielisks veids, kā parādīt bērniem, ka matemātika arī var būt interesanta nodarbe. Skolēni konkursa ietvaros ar datoru palīdzību spēlēja vairākas matemātiskas spēles. Mēs visi kopā izdomājam, ka varētu arī kaut kā mācīties, matemātiku spēlējot. Un atradām ļoti daudzas interesantas matemātiskās spēles no 1. līdz 4. klasītei, un tad izdomājām, ka varētu organizēt kādu arī konkursu. Un tāpēc tika aicinātas Dagdas vidusskolas 1. 4. klases audzinātājs ar saviem audzēkņiem. Konkursa norisē palīdzēja arī brīvprātīgie jaunieši, kuri centrā veic dažādus pienākumus, piemēram,
palīdz bērniem ar dažādiem skolā pasniegtiem mācību priekšmetiem. Šoreiz viņiem bija uzticēta dalībnieku rezultātu fiksēšana. Bērnu un jauniešu centra vadītāji atzīst, ka bērni labprāt piedalās aktivitātēs, īpaši ziemā, kad ārā ir augsts, un drīzumā cer rīkot līdzīgus konkursus. Mēs bērniem mācam, parādām spēles, matemātikas uzdevumus, kurus viņi rēķina gan skolā, un pie mums viņi atnāk tā kā vairāk pamācās priekš sevis, un mēs palīdzam, parādam. Viņi ir priecīgi, un pēc tam vēl nāk un grib. Bērni labprāt darbojās arī ļoti lielu interesi. Tagad viņi rāda, ka viņiem gribās to darīt, un varbūt ir tāds stimuls matemātikai pievērsties vairāk. Mums jau ir te domas, ka varētu arī tāda veida konkursu sarīkot arī latviešu valodā. Vārdu sakot, domāsim, bet noteikti izmantosim datoru, jo tas bērniem ir ļoti interesanti. Visvairāk mazajiem konkursu dalībniekiem patika spēles, kuras bija sagatavotas uz datoriem. Tomēr daži atzina, ka prātu var uztrenēt arī izmantojot klasiskās galda spēles, piemēram, dambreti. Par konkursu uzvarētāju kļuva 3. klases skolnieks Nikodems, kurš spēles punktu skaita ziņā pārspēja pārējos dalībniekus. Jāpiebilst, ka konkursam noslēdzoties tika apbalvoti pirmo 3 vietu skolēni. Pārējie saņēma mazas veicināšanas balvas. Kura no spēlēm to šodien vislabāk patika? Pie datoriem tā spēle, ko vajadzēja šaut pa augļiem. Kā tos rezultāts šodien? Ļoti labs, 299 punkti. Malcis, kā tu domā, vai piedalītos vēl, ja būtu kaut kas līdzīgs? Nezinu, laikam. Patika vēl domino, man patika vēl dambrete, un vēl patika, kur vajadzēja plusos, kur vajadzēja skaitīt, cik ir. Dagdas bērnu un jauniešu centrā tiek piedāvātas arvien jaunas aktivitātes un pakalpojumi. No 2. februāra darbu uzsāks jauns speciālists. Brīvprātīgā psiholoģe centīsies palīdzēt bērniem. Jāatzīmē, ka šis centra piedāvātais pakalpojums ir bezmaksas. Viņa vadīs nodarbības ar tādu mērķi, lai bērniņiem attīstītu komunikācijas prasmes. Dagdas novada bērniem un jauniešiem centrs ir lieliska vieta, kur liederīgi izmantojot savu laiku, nodoties dažādām patīkamām nodarbēm, tostarp arī pasākumu organizēšanai. Vadītājs stāsta, ka aktīvākie centra apmeklētāji jau šobrīd gatavojas vairākiem pasākumiem, kas notiks pavasara sezonā. Tādējādi gan attīstot savas līdera prasmes, iesaistot pārējos, gan radot prieku pasākuma dalībniekiem. Daumans Smēļa, Edgars Rukmanis, Dagdas novada televīzijas studija Ezerzeme. Sākusies īsta ziema un beidzot var baudīt aktīvu atpūtu ārā. Kā ik gadu, arī šogad atpūtas bāzē Obiteļs jau sagatavota slidotava, kas gaida savus apmeklētājus. Pa gaisu laiku tā būs māksla tāpat lētiņš stundā, ar apgaismoju 2 lēti stundā. Un, protams, kā būs tāpat slidotava strādāšana, teiksim, diennakti, kā cilvēki grib, lai brauc. Tikai pa tumšu laiku, vismaz 5-6 cilvēki jābūt. Cena, vieta un noteikumi atrodoties uz ledus ir nemainīgi. Ir pieejama arī slidu noma, lai visi gribētāji varētu tikt uz laukuma. Vadītājs stāsta, ka pastāvīgie slidotāji jau ar nepacietību gaida atvēršanas svētkus. Principā gadu at gadu sanāca tā, ka cilvēki brauc un viņu daudzums palielinājās. Viņi jau jūtā tā, ka, teiksim, pavadīt brīvo laiku it kā ārējā apstākļos ir ļoti labi, un ja nav lielas minusus, tā, protams, pieprasījums un pieaugums ir. Viena diena nedēļā tiks atvēlēta tiem, kas slidotavas pakalpojumus vēlētos izmantot, taču finansiāli to nevar atļauties. Tā ir domāts, kā pa trešdienam, kā un bija, no 15 līdz 19. Tā būtu 4 stundas pa brīvu ledus. Aizvadītajā gadā uz šī ledus notika pat hokeja turnīrs, kas pulcināja komandas no dažādām vietām Latgalē. Tiek lēsts, ka tāds notikšot arī šogad. Dāce Dāmpe, Edgars Rukmanis, Dagdas novada televīzijas studija Ezerzeme. Kompānija, jautri un saturīgi pavadīts laiks un jauka atmosfēra ir tas, ko Asulnes un Ķepavas pagastu jaunieši meklē un arī atrod biedrībā. Šo kompānijai pievienojušās vēl 3 jaunietes. Ar kādu mērķi tu nāc uz jauniešu biedrību? Kādēļ tu atnāci? Vai tāpēc, ka tevi paaicināja, vai tu pati gribēji? Paaicināja tam to olgu un arī pašai gribējās. Ļoti interesanti konkursi, dažādi pasākumi. Es arī skatījos, kā citi uzstājas. Man arī ļoti gribējās ātrāk ierakstīties, kad mani pasaucēs uzreiz.
atnāca arī. Jauniešu biedrība Ašo kompānija dibināta pirms 2 gadiem, taču Asūnes un Ķepos jauniešu interešu grupas vēsture ir vēl senāka. Jāpiebilst, ka šobrīd Ašo kompānijā ir 28 biedri, no kuriem tikai 7 ir meitenes, pārējie ir puiši. Valentīns ir viens no tiem jauniešiem, kas biedrībā darbojas visilgāk. Tā kā agrāk, kad mācījos Dagdā vēl vidusskola biežāk, bet tagad laika trūkuma dēļ sanāk retāk, bet tomēr gadā reizi 2, 3 citreiz sanāk uzstāties. Vienalga tu nepamet un joprojām darbojies? Jā, jo vienmēr ir priecīgi atgriezties tajās sajūtās, kuras bija agrāk. Ašo kompānijas vadītāja stāsta, ka katram jaunajam biedram tiek jautāts par to, ko viņš grib darīt. Tādēļ arī pasākumi, ko organizē biedrība, ir pašu jauniešu iniciatīva. Tiešām bērni ir ļoti noslogoti skolā, bet vienalga viņi ir ļoti atsaucīgi, kad var. Mums tā sanāk, ka meitenes laikam vairāk piedalās tajā pasākumu sagatavošanā, un uz zēniem gūstās tas fiziskais laikam, jā. Jo tiešām, kad mācījās vēl tie mani 9. pagājuši gadu, kas beidza, viņi nāca, laboja arī krēslus, ja kaut kāda fiziskā palīdzība bija vajadzīga, atnest, aiznest, pielabot, tas bija viss viņu ziņā. Parasti es uzstājos ar saviem draugiem, ar kuriem mēs mācījāmies pamatskolā. Un it kā nekādu tādu man pienākumu nav uzstāties, kad vajag. Tu dziedi, dejo? Nē, mēs nelielas tādas visādas sceničkas spēlējām. Ašo kompānijas jaunieši biedrības vadītāju mīļi sauc par tanti Olgu vai par mammu, kura visus kā ģimeni satur kopā. Jāpiebilst, ka Ašo kompānija organizē pasākumus ne tikai biedriem, bet arī praktiskās nodarbēs palīdz pagasta pārvaldei, sveic veterānus, rīko talkas brāļu kapos un iepriecina Asūnas un Ķepos pagastu ļaudis. Dāce Dāmpētgars, Rukmanis, Dagdas Noda televīzijas studija Ezerzeme. Dagdas Noda pašvaldība pirmo reizi Noda vēsturē rīko atklāto volejbola turnīru vīriešiem ar nolūku popularizēt šo sporta veidu iedzīvotāju vidū. Kopumā pieteicās 9 komandas, gan no mūsu, gan blakus esošiem novadiem. Pārstāvis no Riebiņa novada volejbola komandas sola sīvu cīņu visa turnīra garumā un vērtē to kā lielisku iespēju mēroties spēkiem ar daudzām jaunām komandām. Es domāju, jebkuram sportistam nolūks tikai viens uzvarēt, bet mēs atbraucām tamdēļ, kad mūs aicināja, un mums ir sana sadarbība ar Dagdas volejbolistiem, gan pludmales laukumos, gan arī pie mums brauc ciemos. Mēs izdomājam pirmo gadu arī atbraukt pie jums ciemos uzspēlēt. Baigi forši. Par prognozēm grūti teikt, jo mums tas tāds interesants turnīrs, jo praktiski mēs Dagdu pazīstam, varbūt vēl kādu spēlētāju no citas komandas, bet pārējais mēs praktiski nepazīstam. Vēl Reizeknieši zinām. Mums pagaidām, paldies Dievam, labi. Prognozes, jācīnās. Katru spēli jābrauc uzvarēt. Solīt pa solījumu priekš. Čempionāta ietvaros spēles norisināsies Dagdas vidusskolas sporta zālē katru sestdienu un svētdienu 10:00 līdz pat fināla mačam, kuru paredzēts izspēlēt 26. februārī. Dagdas Noda sporta pasākumu organizatori aicina uz turnīru spēlēm arī skatītājus, jo komandu līmenis esot augsts un cīņa spraiga. Šodien, pirmajā dienā, sabrauca 4 komandas. Spēles interesantas. Ir vērts skatīties nākt. Vai ir dažādi sagatavotības līmeņi, vai visi tādi līdzīgi un cīņa ir sīva? Sagatavotība ir augsta, cīņa ir sīva, bet arī kura ir stiprāka komanda, tā ir stiprāka. Jā, bet gatavojušies ir visi. Es domāju, mēs spēlējam tā, kā mēs spēlējam. Dažreiz mums sanāk labāk, dažreiz sliktāk, bet acīm redzot, tas vecums, kad par to arī stipri vairs nav jāiesprings, bet jāsagatavojas katrai spēlē un jācīnās, un būs labi. Kā jau atklātajam čempionātam pieklājas, komandas ir visai dažādas. Dagdas Noda Asūnes komandas kapteinis stāsta, ka komanda tikai nesen nokomplektēta. Tomēr spītējot tam, ka dalībnieki vēl nav paspējuši savā starpā saspēlēties, savu komandu uzskata par vienu no pretendentiem uz turnīra uzvarētājas vietu. It kā komandu bija grūti salasīt, bija grūti kaut kā patrenēties kaut kur ar šito komandu, kura tagad ir. Bet tā, mēs spēlējam vēl Daugavpils pilsētas čempionāta, pēc tam mēs spēlējam Riebiņu novada čempionātu, tagad Dagdas. Cerams, ka vēl Krāslava. Cerams, ka 3. 4. vietu ieņemsim.
dabūsim. Un šodien, protams, ka vinnēsim. Dāce Dambe, Daumans Smēļa, Edgars Rukmanis, Dagdas novada televīzijas studija Ezerzeme.